Kopš šī mēneša sākuma, kopš septembra sākuma, 86 siltuma karstuma rekordi jau ir uzstādīti. Un arī vakardien nebija izņēmums trijās novērojuma stacijās. Jauni rekordi turklāt jāpiebilst, ka Rīgā plus 23,1 grāds, tad šobrīd ir augstākā gaisa temperatūra, kāda fiksēta 24. septembrī. Bet vēl karstāks laiks ir bijis tātad Dagdā un Skultē 23,9 un 23,2 grādi. Jāpiebilst gan nacionālā. Visas Latvijas rekords tomēr netika sasniegts, nu, nekas, nu, varbūt nākamgad, kas to lai zina. Nevajag jau visu uzreiz. Jā. Nevajag visu uzreiz, jā, ļoti iespējams. Un par to, kāda laikapstākļa gaidām, tad šodien šis rīts ar mākoņainu laiku galvenokārt Kurzemē, kur arī nedaudz līst. Savukārt valsts austrumos gan pārsvarā skaidras debesis, un tur šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 6 līdz 8 grādiem, tas galvenokārt Vidzemes augstienē. Citviet gaisa temperatūra no 8 līdz 10 piekrastē līdz 14-17 grādiem. Bet Kurzemes piekrastē jau pat laban ir pastiprinājies dienvidu puses vējš brāzmās līdz 10-17 metriem sekundē, un arī dienā stipras vēja brāzmas ir gaidāmas piekrastē līdz 18-19 metriem sekundē, un kopumā diena gaidāma vējaina, un šodien Latviju šķērsos arī nokrišņu zona, un ik pa brīdim ir gaidāmas arī lietus turklāt, Kurzemē iespējams arī pērkona negaiss. Diena tātad būs vējaina un gaisa temperatūra jau šodien vairs nepārsniegs 20 grādu atzīmi piekrastē, 17-18 valsts centrālajā daļā līdz 19-20 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūra no 18 līdz 19. Rīgā šobrīd mākoņu daudzums pakāpeniski palielinās un nav izslēgts, ka rīta stundā ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra 14-15 grādi, dienā gaisa iesils līdz 19-20.